Neglītais pīlēns. Kādā saulainā dienā pīļu māmiņa kārtīgi ieritinājās savā ligzdā. Tad viņa izdzirdēja pliku plaku troksni. Pliku plaku, pliku plaku. Pēk, pēk, pēk! Pīļu māmiņa sasauca savus pīlēnus. Man olas šķiļas, nākat skatīties! Viena pēc otras olas un 6 skaisti, dzelteni pīlēni izšķīlās. Pēk, pēk, pēk! Ak, vai! Pārējie pīlēni nopriecājās. Kādi jauki mazi pīlēni! Pīļu māmiņa staroja no lepnuma, bet pati lielākā ola vēl joprojām nebija atvērusies. Pīļu māmiņa bija pārliecināta, ka tā izšķīlās tikai 6 olas. Krakšķ! Un pēdējā ola atvērās. Ak! Noteica pīļu māmiņa. Pēdējais pīlēns, kas izšķīlās, nebija ne mazs, ne dzeltens. Ai, cik neglīts pīlēns! Veca pīle nopēkšķēja. Viņš nav neglīts, pīļu māmiņa to aizstāvēja. Viņš ir īpašs. Nākamajā dienā pīļu māmiņa kopā ar saviem pīlēniem devās uz lauku sētu satikt pārējos iemītniekus. 6 dzelteni pīlēni kopā lepni nopurināja savas spalvas. Ak, nopriecājās lauku sētas iemītnieki, cik skaisti pīlēni! Neglītais pīlēns pagāja uz priekšu. Sveiki, viņš klusi noteica. Visi pagriezās un skatījās uz viņu. Viņš ir tik pelēks, ieziedzās zirgs. Viņš ir tik liels, nočiepstēja vista. Neviens mani negrib, mazais pīlēns žēlīgi noteica. Viņš bēdīgi nopurinājās pļavā un pameta savu lauku sētu. Pēc pavisam neilga mirkļa pīlēns nokļuva pie upes, kur baltas zosis nira pēc ēdiena. Atvainojiet, neglītais pīlēns drosmīgi viņus uzrunāja. Vai jūs gadījumā neesat redzējuši tādus pīlēnus kā es? Nē, tu esi stiprākais pīlēns, kādu jebkad mēs esam redzējuši, notaurēja zosis. Neglītais pīlēns ātri pārvietojās uz priekšu. Viņš gāja un gāja, kad nonāca pie liela ezera. Ja neviens mani negrib, tad es paslēpšos te pat uz visiem laikiem. Viņš klusi nopūtās. Kvāk! Iekveikšķējās Varda. Cik smieklīga paskata pīlēns! Pienāca rudens un lapas kļuva zeltainas. Kādu vakaru, kad saule rietēja, neglītais pīlēns debesīs ieraudzīja skaistus baltus putnus cēlu pārlidojam. Kaut es tā izskatītos kā šie putni, viņš nopūtās. Neglītais pīlēns pārziemoja slēpjoties niedrēs, jo kautrējās rādīties. Taču pirmajiem pavasaras saules stariem parādoties, neglītais pīlēns izpeldēja ārā no savas slēptuves. Tad kāds cēls gulbis piepeldēja, un neglītais pīlēns tūlīt aizgriezās, jo nodomāja, ka par viņu smiesies. Kāpēc tu te slēpies? Pieklājīgi jautāja gulbis. Pievienojies mums? Neglītais pīlēns bija tiešām pārsteigts. Noteikti, ka gulbis to teica kādam citam. Un tad ieraudzīja sevi ūdens atspulgā. Viņš skatījās un brīnījās. Viņa pelēkās spalvas kļuva baltas. Es esmu gulbis, aiz priekiem pīlēns apraudājās. Es nemaz neesmu pīlēns. Un tad pīļu ģimene kopā ar savu māti parādījās pie ezermalas. Skatieties uz to skaisto gulbi! Viņi visi nopēkšķēja. Pīļu māmiņa atpazina neglīto pīlēnu. Es vienmēr zināju, ka viņš ir īpašs, viņa nopēkšķēja. Neglītais pīlēns nopurināja savas baltās spalvas.
un lepni pagriezās un aizpeldēja.